paziņoja nodaļas vadītāja, ka visi ārsti nodaļā ir slimi. Blakus man bija daktara Ulla Rozenberga un arī daktara Vikēņķi, un es teicu, meitenes, jums ir jāņem nodaļa, tāpēc, ka nodaļā ir pacienti, ir arī māsiņas. Nu, un tajā pašā mirklī, faktiski 10 minūtēs, mēs atradām gan jaunu nodaļas vadītāju, gan arī ārstus, kas tur strādās, nu, kas, protams, ir rezidenti. Es vēlējos pajautāt, vai tev ir vietas nodaļā. Nē, es esmu no 67. Nodaļas. Mums bija tā, ka pacientam ir negatīvs. Un vakar viņam bija apšaubāms. Viņš guļ pilnīgi atsvešķā palātiņā. Jā. Iepazīstieties, Ulla Rozenberga. Savā ziņā nepiedienīgi jauna, lai vadītu nodaļu. Bet šis ir Covid laiks. Un ja Rīgas otrā malā Stradiņos to var darīt studiju laika grupas biedrs Kārlis Rācenis, arī Ulla to var. Tikai te, Gaiļezerā, Rīgas Austrums slimnīcā. Jo šis ir jauno laiks, rezidentu laiks, un Ullai nācās uzņemties vadību 10 minūšu laikā. Jo Covid bija nopļāvis visus, kas nodaļā strādāja. Un tā nebija vienkārša nodaļa, tā bija asinsvēža nodaļa. Jautājumi nebija, protams, kad ja jāstrādā, tad jāstrādā. Un es sāku strādāt nodaļā un sāku vadīt nodaļu. Protams, tas ir liels izaicinājums, bet savā ziņā, jo mēs visi, kas esam medicīnā, esam vērsti jau uz izaicinājumiem. Pasūtīsi lūdzu tam pacientam ar varības vada saslimšanu asins šodien. Jau pieteici, ja? Jā, vakar jau to pieteici. Labi, labi. Pacienti mīra un mīra smagi. Protams, ir izdevies arī dažus izārstēt, bet liela daļa turpina ārstēties vēl joprojām. Šajā nodaļā mums ārstējās pacienti ar hematoloģiskām un ķirurģiskām saslimšanām. Man ir ķirurģijas rezidenti, par kuriem arī ir ķirurģijas tātad mentors, kas ārstē ķirurģiju. Un mēs arī izrunājam visas terapijas stratēģijas ar ķirurģijas rezidentiem. Un tad mums ir daļa pacientu, kas ir ar hematoloģiskām saslimšanām. Protams, jāņem vērā, ka hematoloģiskiem pacientiem ir ļoti novaināta imunitāte. Līdz ar to šī cīņa ar Covidu mēdz būt arī ļoti, ļoti smaga. Jā, es jūs palātīju. Jā. Labdien! Labdien! Kā jūtaties? Ļoti labi. Viss labi? Klāpus nav? Nē. Nekādas iesnas nav? Nav. Viss labi, ja? Nē, viss labi. Jā, tas ir ļoti smagi, tas ir ļoti sarežģīti, tas joprojām ir smagi, jā, un laikam nevarēšu izteikties līdz galam. Es regulāri katru dienu sazvanos ar tuviniekiem, ir tuvinieki, ar kuriem jau mēs sazvanamies katru dienu. Un, protams, ir smagi, bet es arī cenšos nekad neslēpt to stāvokļa smagumu, kad pacientam paliek sliktāk. Un, protams, ka katru reizi to paziņot un par to runāt ir ļoti smagi arī no mūsu puses. Nu, tā ir tāda daļa no dzīves, jo mēs jau visi piedzimst to zinām, kad mums visiem sagaida šis viens gals. Protams, protams, ir smagi, kad varbūt kādam tas pienāk negaidot vai kāds vēl bija domājis izrakstīties un aiziet mājās, bet
Nu jā, tas ir tā. Ir reizes arī, kad mēs paši ejam iekšā pie pacientiem un mēs liekam vai nu māsas vai arī mēs paši, mēs liekam video zvanus un iespējams te vēl to pēdējo reizīt viņi var redzēt savus tuviniekus. Pacientu grupas ir ļoti dažādas, ir pacienti gan 40-50 gadu vecumā, gan 70 gadu vecumā un ir katrs nāk ar savu stāstu un mēs mēģinām darīt visu, lai palīdzētu pacientiem izārstēties no Covid infekcijas un palīdzētu tālāk jau izrakstīties, lai viņi varētu turpināt šo specifisko hematoloģisko ārstēšanu. Mums ir 24 vietas, jā, pašreiz mums atrodas 13 pacienti un šodien vienu arī pārvadīs tikko svaigi diagnosticētu Covid pacienti no hematoloģijas nodaļas. Savā ziņā dzīve man aizveda šajā hematoloģijas ceļā, jo pēc profesijas esmu certificēta internista un papildus es aizgāju rezidentūrā endokrinoloģijā. Un sanāca, ka šajā Covid laikā ir tā, ka tomēr visi rezidenti un mēs arī certificētie internisti, kas ejam papildus specialitātes, mēs tiekam novirzīti Covid nodaļās, jo ir nepieciešami papildus spēki un tiešām šie pacienti ir smagi un daudz. Un man ceļš ievirzījās uz hematoloģijas nodaļu. Tā, labi, daktore Vasiļauska. Palika viens pacients, viņš faktiski paliatīvs. Mēs uz to visu skatāmies kompleksi un mums tiek rīkoti arī konsīli ar infektologiem un pulmonologiem un hematologiem. Un mums ikdienu notiek saziņa ar hematoloģiju, ar hematoloģijas ārstiem par vislabāko ārstēšanu, kāda šobrīd ir iespējama pacientam slimojot ar Covidu. Protams, specifiska ārstēšana nav iespējama, bet simptomātiska ārstēšana ar eritrocītu masām, trombocītu masām, ar dažādām antibiotikām notiek. Mūsu rezidenti ir tik ļoti atsaucīgi uz šo. Tas, protams, ir kaut kas jauns un ķirurgi nekad, ja viņi gribētu būt infektologi, tad viņi mācītos par infektologiem, bet šobrīd praktiski visās specialitātēs saistībā ar šo te Covid slimību visi rezidenti apgūst arī šo te smagas nopietnas infektoloģijas mākslu. Un jāsaka, viņiem sanāk. Pacienti ir ļoti komplicēti šeit. Nedarbojas nekādas vadlīnijas, jo tāpēc, ka ir katrai slimībai, kas ir konkrētam pacientam, ir savas vadlīnijas. Bet, lai saliktu visu kopā un izvēlēties konkrētam pacientam optimālu ārstēšanu, bez šaubām ir vajadzīgs ārsta intelekts un bieži tas ir vairāk ārsta intelekts. Mūsu faktiski jaunie talentīgi ārsti ir tie, kas ar šo visu šobrīd tiek galā. Tieši rezidenti ir tie, kur šeit strādā dienu dienā vai arī ierodas konsultēt pacientus un tad atgriežas savās nodaļās. Un viņi atklāt atzīst, ka šī ir ļoti smaga pieredze, jo šī ir smaga nodaļa. Līnija savā ziņā sadala nodaļu tīrajā un netīrajā zonā. Protams, ka visur mums ir jāievēro aizsardzības pasākumi, bet līnija tiek nodalīta, kur mēs ejam pilnā ekipējumā un kuru mēs arī līniju mēs nepārkāpjam nekādos apstākļos. Un, protams, pirms ieiešanas palātā mēs vienmēr arī velkam vēl papildus bahilas, papildus cimdu pāri, papildus halātu. Katru reizi pirms ieiešanas jaunā palātā un pēc tam to arī iznākot no palātas ārā visu novelkam. Un arī veicam vēl papildus dezinfekciju. Ula pati ir bijusi līnijas otrā pusē. Arī viņa izslimoja Covid. Mēs arī savā ziņā zinām, kā tas ir pārslimot šo infekciju. Ir izteikts nespēks, nogurums. Apmēram 2,5 nedēļas tā pašsajūta ir slikta. Protams, ka iepriekš nebija ar ko salīdzināt. Tagad salīdzinot, es varu teikt, ka tā pārslimošana bija salīdzinoši viegla. Bet tajā brīdī ir smagi. Man arī bija ožas zudums uz 3 nedēļām. Es to sapratu ēdot. Es nejūtu garšas.
Un tad es aizgāju pasmaržot smaržu pudelīti, kurus arī vairs nejūtu. Un tad es sapratu, ka doža, diemžēl, arī ir pazudusi. Mēnesi pēc pārslimošanas es savakcinējos jau ar pirmo devu, un otrā deva man plānota ir februāra vidū. Tāpatās, neskatoties uz to, kad es pārslimoju, tāpatās pēc pārslimošanas iesaka vakcinēties. Un vēl Ulla ir maksas rezidente. Tas nozīmē, ka savas daudzās un garās darba stundas viņa principā dāvina pacientiem, slimnīcai un valstī, jo maksas rezidentiem, atšķirībā no budžeta rezidentiem, par darbu slimnīcā nemaksā neko. Bet Ulai savā ziņā ir paveicies, jo vismaz viņas mācības apmaksā juridiska persona un viņa vēl piestrādā. No sākuma bija grūti pierast strādāt ar respiratoru, tagad jau liekas jocīgi, ja nav respiratoru. Neatliekamās medicīnas un pacientu uzņemšanas klinikā es strādāju papildus, tur es arī pelnu iztiku, bet tas ir arī savā ziņā, nu man tur ļoti, ļoti patīk strādāt, un es tur arī vēlētos strādāt arī pēc rezidentūras, jo tiešām kolektīvs ir lielisks. Maksas rezidentūra ir tāda absurda lieta, un mēs arī runājām ar mūsu jauniem ārstiem, bet šaubām, nu, mūsu viedoklis ir tāds, ka šī maksas rezidentūras praktizēšana būtu jāpārtrauc. Jo sanāk tā, ka ārsti maksā par savu izglītību, bet vienlaikus nu, rezidentūra ir īpašā ar to, ka tā nav tikai izglītība, tas ir arī praktiskais darbs. Protams, ka viņi visi kaut kur strādā, viņi arī strādā šeit slimnīcā, viņi dežūrē, nu, kaut kā tā naudiņa viņiem ir jāpelna, bet vienlaikus faktiski viņi savu nopelnīto naudu samaksā universitātē par savu arī darbu, nu, kas bez šaubām normāli nav. Un šobrīd tas jautājums ir īpaši sāsinājās dēļ tā, ka viņi arī ir nu, tādā nelīdzvērtīgā pozīcijā pret budžeta rezidentiem, bet tas paradoks ir tāds, ka mums ir vajadzīgi jauni ārsti, mums trūkst ārstu, bet budžeta vietu arī trūkst. Un vienlaicīgi tad ārsti, kas vēlas palikt Latvijā, kas vēlas šeit strādāt, paši par to arī maksā. Mēs pabeidzam 6 gadu mācības un papildus tam man jau vēl nāca 3 gadi internajā medicīnā. Un ir jau tā, ka mēs jau esam pieauguši cilvēki un mēs jau vairs neesam īsti jaunieši, kuri var prasīt arī vecākiem naudu. Mums jau pašiem ir jāpelna un jāstrādā un bieži vien jāpalīdz arī saviem tuvajiem. Un tas, protams, ir ļoti sarežģīti. Ja papildus vēl pilna laika darbam ir jāstrādā vēl papildus, lai nopelnītu iztiku. Nu jā, man jāsaprot, ir, kur viņa likt vai terapijas nodaļā vai kur, jo es pajautāšu to līdz pēčai. Par darbu Covid nodaļā, principā tās vadīšanu, Ulai beidzot ir līgums. Par šo darbu un tā bīstamību maksā visiem, arī jaunajiem ārstiem, arī maksas rezidentiem. Mājās Ulu gaida dzīvesbiedrs un viņu mājdzīvnieki. Un ir jūras cūciņi un divi kaķīši. Abi kaķīši ir izglābti no patversmē. Viens ir jau otrais kaķīts, kas mums ir no Ulubeles patversmes. Mēs iepazināmies tad, kad es mācījos 6. Kursā. Un viņš zināja, kad es būšu ārsts. Kad viņš auga, viņam mamma bija medmāsa, līdz ar to es domāju, ka viņš arī ka viņš jau ir redzējis jau uzaugot savu daļu medicīnas. Vispār Ulla ir dejotāja. Viņa ilgus gadus dejoja tautas deju kolektīvā Līgo pie horeogrāfa un mākslinieciskā vadītāja Jāņa Purviņa. Viņš dejotājiem ir savā ziņā tas pats, kas Gaiļezerā neatliekamās medicīnas un pacientu uzņemšanas klīnikas vadītājs Aleksejs Višņakovs. Stingrs un ļoti prasīgs un izcils savā jomā. Ļoti stingrs, ļoti labi, patika ļoti dejot. Nu jā, sanāca, kad es aizgāju medicīnā un tad vajadzēja izvēlēties tajā brīdī vai nu dejošanu vai studijas. Nu, es turpināju ar studijām, bet, protams, kad sirdī jau tautas vienmēr paliek un ar cerību atgriezties.